Čau, šodien es tev pastāstīšu par strobistu. Strobists ir tāda interesanta kustība, kas nodarbojas ar fotografēšanu un īpaši ar zibspuldžu fotografēšanu. Mēs visi zinām, ka diezgan sliktas fotogrāfijas sanāk tad, kad mēs ar zibspuldzi fotografējam tieši jums pretī. Deivids hobijs māca, kā radīt smukākas bildes, izmantojot parastās zibspuldzes. Tātad ņemam zibspuldzi nost no fotoaparāta, liekam viņu uz šāda īpaša statīva. Tagad mēs varam fotografēt, kad zibspuldze atrodas ne uz kameras, bet uz statīva. O, nu jau daudz labāk. Gaisma ir daudz dabiskāka krītot no sāniem vai no augšas. Pagaidi. O, labā pilna. Tā. Zibspuldze strādā, neatrodoties uz kameras. Ja tu vēlies vairāk uzzināt par šo te fotografēšanas veidu, apmeklē strobis.com. Ja tu vēlies apskatīties manu mājaslapu, spied www.šulc.lv. Kā arī draugos Facebookā, Adnan Klesnikos, like un subscribe. Paldies!